Vēlamies šķirot atkritumus, bet veikalu plauktos ir pārāk daudz plastmasas iepakojuma, kas nav derīgi pārstrādē. Tas sacīts jaunā pētījumā. Ir daudz vairāk jādomā par to, kādi mums ir iepakojumi, kādas preces mēs lietojam, cik ilgi mēs lietojam. Antiradarus Latvijā iegādāties drīkst, bet par tā izmantošanu var saņemt sodu. Policija vēlas panākt šo iekārtu tirdzniecības aizliegumu Eiropas Savienībā. Pagājušajā gadā mēs aktualizējām šo jautājumu un vērsāmies ar tādu jautājumu patērētāju tiesību aizsardzības centrā, kā tā nākas, ka lietot nedrīkst, bet pārdot drīkst. Noslēdzies pilotu projekts bezpajumtniecības mazināšanai. Rīga to plāno ieviest kā pastāvīgu pakalpojumu, bet Liepāja un Valmiera to atzīst par veiksmīgu. Pieredze tā bijusi veiksmīga, jo jūs sapratuši, ka ar šiem cilvēkiem ir jāstrādā un jāstrādā vairāk un kad var sasniegt arī rezultātu. Ceturtdiena 9 vakarā. Labvakar, skatītāji! RTV ziņu studijā Oskars Brasliņš. Šodien jau trešo reizi nenotika paredzētā Rēzeknes domes sēde kvoruma trūkuma dēļ. Uz sēdi no 13 pašvaldības deputātiem bija ieradušies 5 opozīcijas deputāti un atstādinātā mēra Aleksandra Bartaševiča vietnieks Aleksejs Stecs no Kopā Latvijai. 4 no deputātiem paziņojuši, ka viņiem ir darba nespējas lapas, tostarp Aleksandram Bartaševičam. Rēzeknes sociālā dienesta vadītājs RTV stāstīja, šodien bija jāskata jautājums, kas skar dienesta finanses. Tā kā uz šo domes sēdi bija jāapstiprina maksasienrādis, kuram būtu jāstāja spēkā no 1. decembra un iepriekš, protams, mēnesi, lai iepriekš ir jābrīdina maksātāju vai iesaistītās personas. Tāpēc arī finansiāli daži jautājumi tiek bremzēti. Pašreizējā situācijā, kad cilvēks atrodas uz darba nespējas lapas, tas ir pamatojums tam, ka viņš var neapmeklēt domes sēdi. Un šādā veidā velkot šo te procesu, atrodoties darba nespējas lapas, cilvēku nav iespējams neatlaist no darba, ne arī atņemt viņiem deputāta šo te mandātu. Vilks laiku, tātad pilsēta atkal stagnēs un neattīstīsies. Pēc pagājušā nedēļā nenotikušās domes sēdes, vides aizsardzības un reģionālās attīstības ministre Inga Bērziņa no Jaunās vienotības aicināja Rēzeknes domes deputātus atsākt darbu vai nolikt deputātu mandātus. Viņa rosināja arī veikt grozījumus likumā saistībā par deputātu mandātu anulēšanu, ja deputāts vairāk nekā 3 reizes pēc kārtas bez attaisnojoša iemesla nav ieradies domes sēdē. Saimas valsts pārvaldes un pašvaldības komisija vēl meklēs labāko risinājumu situācijas risināšanai. Šobrīd sanāk, ka zināmā mērā Rēzeknes pašvaldība var noteikti darba kārtību valdībai un pat saimai nevis uzņemties atbildību, un manā ieskatā tā ir arī likuma nepilnība. Un komisijā diskusija rezultātā nonācām pie tāda viedokļa, ka efektīvākais veids un pareizākais veids būtu šajā brīdī grozīt likumu par pašvaldībām un paredzēt iespēju domēm pieņemt lēmumus ar samazinātu kvorumu. Un tad manā ieskatā Rēzeknes deputātiem būs jāuzņems atbildība, ja viņi to nedarīs. Tad šobrīd vajadzīgos lēmumus, kā piemēram par stabilizācijas plānu apstiprināšanu un saskaņošanu, lai risinātu šo bankrotu situāciju, pie kurā ir nonākusi Rēzekne. Šo plānu apstiprināšanu varēs apstiprināt tie deputāti, kuri arī apzinīgi nāk arī šobrīd uz sēdēm, tās apmeklē, un esot mazākumā varēs šobrīd Rēzeknē vajadzīgos lēmumus pieņemt. Nākamnedēļ 22. novembrī komisijas sēdē deputāti balsos par labāko risinājumu, lai jau 23. novembrī par to lemtu Saeimas sēdē pirmajā lasījumā. Tāpat grozījumus plāno izskatīt steidzamības kārtā jeb 2 lasījumos. Latvija – valsts bez atkritumiem. Tagad ir tikai vīzija, jo radītu atkritumu daudzums ik gadu pieaugot. Kā skaidro Latvijas zaļā punkta direktors, iedzīvotāji vēlas šķirot atkritumus un plastmasas pārstrādē Latvija apsteigusi Eiropu. Tomēr joprojām veikalu plauktos ir daudz plastmasas iepakojumu, kas nav derīgs pārstrādē. To apstiprina arī Eiropas Savienības projektā veiktā pētījuma rezultāti, un turpina RTV žurnāliste Sandra Leitāne.
Mēs bieži sakam, ka Latvija ir viszaļākā un tīrākā valsts, tomēr cilvēku radīto atkritumu daudzums ar katru gadu pieaug un jau pietuvojies Eiropas Savienības vidējam līmenim. Pašreiz Latvijā uz vienu cilvēku ir 435 kg atkritumu gadā, kamēr vidēji Eiropas Savienībā 500 kg gadā. Nospraustais mērķis, ko Latvija apņēmusies īstenot, 2030. Gadā poligonos apglabā tikai 10% no kopējā atkritumu daudzuma vienlaikus 2030. 2005. Gadā vismaz 65% no radītiem atkritumiem pārstrādāt. Ir daudz vairāk jādomā par to, kādi mums ir iepakojumi, kādas preces mēs lietojam, cik ilgi mēs lietojam, vai mēs varam viņām pagarināt dzīvi, vai nu atkārtot lietot, vai labojot, vai remontējot. Un tālāk jau arī kāda notiek šī pārstrāde, vai viņas ir pārstrādājums, vai viņas beiggalā tomēr būs jāapglabā. Un šeit varbūt pats svarīgākais aspekts ir tas, ka mums visiem kopā un katram atsevišķi būtu jāpadomā, kādas ir mūsu izvēles. Ar atkritumu šķirošanu iedzīvotāji iepazīstināti jau 21. Gadsimta sākumā. Sākotnēji tas bija iepakojums, kam sekoja baterijas un autoriepas, kā dzīves ceļais punkts iedzīvotāju gatavību šķirot, esot visai augsta. To parāda dažādas veiktās mūsu aptaujas. Tas, kad paralēnoties pārstrādes apjomam, sāk parādīties problēmas, kur tad likt šo apjomu, tā ir nākošais, tas ir nākošais izaicinājums. Latvijā mēs ļoti labi pārstrādājam plasmasu. Tur mēs esam izcilnieki, apsteidzot gan Igauniju, gan Lietuvu. Tas, kas mums varbūt pietrūkst, ir kartona pārstrāde, bet nu, mums dažreiz izdevīgāk ir aizvest tepat kaimiņos, nekā pārstrādāt pašiem. Plastmasas pārstrādātāji gan atzīst, ka krāsēni iepakojumi ar lielu apdruku un daudz slaņēni iepakojumi pārstrādi joprojām ir problēma. Bet tieši tāds visbiežāk sastopams lielveikalu plauktos. Tas atklājies arī pirmajā pētījumā, analizējot 5000 produktu iepakojumus. Jo stāsti par to, ka vienkārši visā šajā procesā ir tas, ka mums ir daudz materiālu, daudz atvietās ir viņu stipri par daudz, ka principā mums šis materiāls izmantojam mēs tikai viņu kā reklāmas materiālu, bet principā to funkcionālitātes ziņā šis iepakojums principā mums tikai nav tas, kas varētu līdz ar to skatīties uz šo iepakojumu apjomu samazināšanā. Zinātnieki parūpējušies arī par to, lai iepakojumos izmantoto pārstrādē nedrīgo plastmasu varētu aizstāt ar pārstrādājumu, tomēr esot arī kāds bet. Tas nav viens konkrētais pareizais variants pilnīgi visiem. Ir ļoti daudz dažādi materiāli, ir piedāvājami sev jauniešiem materiāli, kuriem ir ar vainā, arī ar vainā, no, teiksim, attiekšiem monomateriāli dažādi, bet jāatcerās to, ka visas nomaiņas mums maksās naudu. Līdz ar to pirmām kārtām gan tā būs salāgošana ar iepakošanas iekārtām, salāgošana principā dažādiem šiem gan ar dizaina lietām elementiem vispār, jo gan arī tieši šiem materiālu veidiem, lai saprastu vienkārši arī derīguma termiņu testējot. Jo tajā brīdī, kad mēs mainām vienu vai otru iepakojumu materiālu, mums ir būtiski jāatcerās, ka mums jāsās visa šī ķēde. Eiropas Savienības dalību valstīm līdz 2025. Gadam jāspēj pārstrādāt 50% no tirgu esošā plastmasas daudzuma. Pašreiz Latvija pārstrādā ap 40% plastmasas iepakojumu. Sandra Leitāne, Andris Pāns, RTV. Izvairīties no soda naudām autovadītāji var pirmkārt neizdarot pārkāpumu. Tomēr ir daļa autovadītāju, kuri meklē dažādus risinājumus, kā palikt nesodītiem arī pārkāpuma izdarīšanas gadījumā. Piemēram, iegādājoties antiradarus, lai gan izmantot tos nedrīkst. Valsts policija šogad fiksējusi vairāk nekā 100 šādu gadījumu, un vairāk stāsta RTV žurnālists Toms Kaufmanis. Gadījumā, ja autovadītājs tiek pieķerts izmantojot antiradaru, tiek piemērota soda nauda un iekārta tiek konfiscēta. Taču, kā norāda Valsts policijas satiksmes drošības biroja vadības priekšnieks, autovadītāji neatļauto ierīci izmanto diezgan bieži, un tā ir zināma problēma. Ja runājam par skaitļiem, tad šogad 10 mēnešos kopā ir fiksēts 115 tādi gadījumi. Ja mēs skatāmies ar iepriekšējo gadu, tad tie būtu 173 gadījumi par analoģisku laika periodu, bet jāņem vērā to, ka valsts policijai pa šo laiku tad ir pienākuši citi pienākumi klāt un varbūt nesanāk viņas tik daudz laika veltīt šo te ierīču fiksēšanai, pārkāpumu izdarīšanai, kā līdz šim. Artūrs Smilga arī norāda, ka valsts policija ir vērsusies patērētāju tiesību aizsardzības centrā, lai ierobežot iespējas šīs iekārtas iegādāties. Taču tu norādīts, ka no pamata aizliegt šo ierīču tirdzniecību Eiropas Savienības tirgū. Pagājušajā gadā mēs aktualizējām šo jautājumu un vērsāmies ar
tādu jautājumu patērētāju tiesību aizsardzības centrā, nu kā tā nākas, ka lietot nedrīkst, bet pārdot drīkst. Un patērētāju aizsardzības centrs mums atbildēja tāds, ka nav pamata šo iekārtu tirdzniecības aizliegumam vienotajā Eiropas Savienības tirgu, jo tad nav šīs te kritēriju izpildīt, kad viņas tātad drīkstētu aizliegt. Eiropas Savienībā tātad ir preču brīva aprite, un ja vienā no Eiropas Savienības valstīm ir atļauts šo te ierīci tirgot, tad arī pārējās Eiropas Savienības valstīs nav pamata tātad aizliegt šīs te preces tirdzniecību. Arī ekonomikas ministrija, komentējot šo situāciju, sniedz līdzīgu atbildi. Varādot, ka Eiropas Savienībā nav izstrādāts vienots regulējums, kas noteikti prasības tirdzniecības aizliegumam attiecībā uz šādām iekārtām – radar detektoriem. Eiropas Savienībā pastāv mehānisms tirdzniecības šķēršļu novēršanai gadījumos, ka dalība valsts vēlas nacionālā līmenī izstrādāt normatīvo regulējumu, kas aizliedz kādas preces brīvu apriti. Tas paredz pienākumu pirms šādu pasākumu pieņemšanas ziņot Eiropas komisijai un pārējām dalību valstīm par minētām darbībām, ko Eiropas komisija attiecīgi izvērtē uz samērību un pamatotību. Ekonomikas ministrijā gan norāda, ka kompetentā nozares ministrija un valsts politikas veidotāji saistībā ar radio iekārtām ir satiksmes ministrija. Taču RTV, jau vispirms uzrunājot satiksmes ministriju, tā novirzīja pie ekonomikas ministrijas. Valsts policijā vēl piebilst, ja Latvijā šādas ierīces pārdot aizliek, tik un tā tās brīvi varētu iegādāties jebkurā citā Eiropas Savienības dalību valstī. Līdz ar to policijā uzskata, ka šis ir Eiropas Savienības mēroga jautājums un noteikumiem, kas aizliegt šo ierieču izmantošanu, ir jābūt. Tomas Kaufmanis, RTV. Kādam vīrietim tiesa Latvijā piespriedusi mūža ieslodzījumu. Satversmes aizsardzības birojs pirmo reizi publiski aicina pieteikties darbā potenciālos izlūkus, bet labdarības organizācija vāc ziedojumus, lai atjaunotu pret Krievijas vēstniecību vērsto plakātu ar Vladimira Putina miroņgalvu. Šie un citi 16. novembra notikumi īsumā tūdaļ ziņu turpinājumā. Satversmes aizsardzības birojs pirmo reizi publiski aicinājis pieteikties darbā potenciālos izlūkošanas un pretizlūkošanas speciālistus. Šodien izplatītajā paziņojumā teikts, ka turpmāk biroja tīmekļa vietnē sab.go.lv līdztekus pamata informācijai par biroju būs pieejama jauna sadaļa darba iespējas, kurā tiks publicēta informācija par satversmes aizsardzības biroja vakancēm. Par izlūkošanas, pretizlūkošanas speciālista amata pienākumiem satversmes aizsardzības birojs norādījis, ka nevis speciāla izglītība, bet personas zinkāra, rakstura īpašības un motivācija būšot noteicošie faktori. Būs arī nodrošināta apmācība. Valsts policijā pabeigt izmeklēšana krimināla procesā par sešu bērnu pavešanu netiklībā un seksuālu izmantošanu. Par aizdomās turēto atzīts 1979. Gadā dzimis vīrietis, kurš jau iepriekš izciedis sodu par līdzīgiem noziegumiem un tobrīd atradās probācijas uzraudzībā. Aptuveni divu gadu periodā viņš vairāk kārt veicis seksuālu rakstura darbības ar 9 līdz 14 gadus veciem zēniem, iepriekš iemantojot viņu uzticību. Ja kāds no zēniem nevēlējās iesaistīties un izpildīt vīrieša vēlmes, viņš tika uzpirkts ar dažādām lietām, tostarp naudu. Kurzemes rajona tiesa kādam vīrietim par savas 92 gadus vecās paziņas noslapkavošanu piespriedusi mūža ieslodzījumu. Apsūdzātais, būdams psihotropo vielu ietekmē, ar nolūku nolaupīt seniorei piedrošo naudu, iekļuva viņas dzīvoklī un izmantojot kundzes bezpalīdzības stāvokli, iedūris viņai 15 reizes. Pēc nozieguma apsūdzātais nolaupīja maku ar 770 eiro. Šis šogad jau ir vismaz otrais spriedums, ar kuru piespriests mūža ieslodzījums par sirmgalves cietsirdīgu slepkavību. Paula Stradiņa medicīnas vēstures muzejs sadarbībā ar labdarības organizāciju Ziedot LV uzsāk ziedojumu vākšanas kampaņu, lai atjaunotu vēja brāzmā saplosīto pie ēkas ārsienas piestiprināto un pret Krievijas vēstniecību vērsto plakātu ar Vladimira Putina miroņgalvu. Lai atjaunotu pretkara plakātu nepieciešami 5500 eiro. Rīga un tai tuvējās pašvaldības, kas apvienojušās Rīgas metropolē, aicina pārvērtēt, cik pamatoti citas Latvijas pašvaldības saņem izlīdzināšanas fonda līdzekļus. Ar nākamo gadu pašvaldību finanšu izlīdzināšanas fondā iemaksas veiks tikai visas Rīgas metropoles pašvaldības, tostarp arī Salaspils un Sigulda, kuras iepriekš nebija maksātāja kategorijā, un Jūrmala, bet visas pārējās pašvaldības ir naudas saņēmēja lokā.
Valsts asinsdonoru centrs sāks informatīvu izglītojošu kampaņu ar mērķi asinsdonoru kustībai piesaistīt gados jaunus cilvēkus un vienlaikus palielināt kopējo asinsdonoru skaitu visās vecuma grupās. Pat laban Latvijas sabiedrībai novecojot samazinās arī potenciālo asinsdonoru loks. Donoru vidējais vecums Latvijā pēdējo 3 gadu laikā pieaudzis par 3 gadiem. 2021. Gadā tas bija 36 gadi, pagājušajā gadā 37, taču šajā gadā līdz novembra mēnesim to ieskaito 38 gadi. Pērn tikai 21% no visa donoru skaita bija jaunieši vecumā no 18 līdz 25 gadiem. Tik tālu notikumi īsumā, bet turpināsim ar šādiem tematiem. Šobrīd visā Latvijā ir aptuveni 150 brīvas sociālā darba speciālistu vakances. Pašvaldība šo speciālistus cenšas pievilināt ar stipendijām. Bet īpaši koris īpašā dienā, tā var teikt par kopkori, kurš jau trešo gadu kulīgā sanāk kopā tieši uz Latvijas dzimšanas dienu. Man katru gadu ir prieks par tiem, kas tieši atnāk no malas un uzdrošinās, tā kas savas spējas izprovēt un savas prasmes uzlabot kopā ar tiem, kas jau ir īstie kora dziedātāji. No trīs pašvaldībām, kas nepilnu gadu iesaistījās bezpajumtniecības mazināšanas pilotprojektā, pagaidām tikai viena – Rīga apņēmusies to ieviest kā pastāvīgu sociālo pakalpojumu. Pārējās divas – Liepāja un Valmiera – to atzīst par veiksmīgu, taču vēlētos valsts finansējumu un grozījumus dzīvokļu piešķiršanas nosacījumos. Pilotprojekts nu pat noslēdzies, un tā rīkotāji Sabiedrības integrācijas fonds uzskata, ka lielākā daļa no 49 iesaistītajiem bezpajumtniekiem visticamāk uz ielas vairs neatgriezīsies. Un vairāk turpina Inese Ķestere no TV Kurzeme. Pēc labklājības ministrijas datiem pērn Latvijā bija aptuveni 6000 bezpajumtnieku. Piesaistot Eiropas Savienības finansējumu 1,2 miljonu eiro apmērā pilotprojektā mājoklu vispirms bezpajumtniekiem nepilnu gadu tik sekti komunālajiem maksājumi pašvaldībai piedarošos vai no privātu personām īrētos dzīvokļos, kā arī sociālo darbinieku, karjeras konsultantu un citu nepieciešamo speciālistu pakalpojumi, lai bezpajumtnieks atrastu darbu un iekļautos sabiedrībā. Mums bija arī sadarbības cilvēki, kuriem tiešām bija bailes palikt vieniem pašiem šajā dzīvoklī. Tāds emocionāls grūtības būt tagad savā mājoklī. Bija cilvēki, kuriem tāda patstāvīga dzīve, tas bija kaut kas tāds, kas ir būtībā jāmācās. Dalībai pilotprojektā piekrita trīs pašvaldības – Liepāja, Rīga un Valmiera. Un sākotnēji tika uzrunāta kopumā aptuveni 70 bezpajumtnieku, taču daļa ātri atbira motivācijas trūkuma un atkarību dēļ. Līdz projekta noslēgumam mentori strādāja ar 49 cilvēkiem. Tas ir daudz ņemot vērā, kā mums ir ar nodarbinātību, kā mums ir atkal ar emigrāciju. Ir katrs cilvēks mums valstī ir vērts. Ikviens. Pieredze tā ir bijusi veiksmīga, jūs sapratuši, ka ar šiem cilvēkiem jāstrādā un jāstrādā vairāk un kad var sasniegt arī rezultātu. Liepājā pilotprojektā iesaistījās 10 bezpajumtnieki, bet intervijai kameras priekšā nepiekrita, jo nevēlas publiski būt saistīta ar šo tēmu. Noskaņojums ir tāds, lai no ko, bet uz patversim atpakaļ es neiešu. Lai kā tas būs, bet uz patversim nē. Tomēr kādas tad noslēdzoties pilotprojektam ir šo cilvēku iespējas? Pastāvīgs darbs no minētā Liepājas desmitnieka šobrīd ir tikai četriem. Vēl viens devies strādāt uz Vāciju, pārējie meklē un pa laikam atrod gadījumu darbus. Līdzīga situācija, cik noprotams, arī pārējās pašvaldībās. Daļa projekta dalībnieki joprojām cīnās ar atkarībām, slīkst parādos, atrod tikai zemi apmaksātas darbus, līdz ar to pašīgdienā samaksāt visus komunālos maksājumus nespēs, bet pilotprojekta nauda ir beigusies. Rīgas pašvaldība saka, ka viņi noteikti turpinās, ja. Liepājnieki un valmierieši tā kā ir svārstīgi un šaubās, ja. Un, protams, šī te naudas problēma. Nu, mums jau arī tā nauda nav tā kā stāvēta te skapītas ar naudu, un tā kā mums būtu ko pasmelties. Liepājā projekta dalībnieki pagaidām vēl uzturas tā laikā piešķirtajos dzīvokļos, bet tā kā nevar samaksāt komunālos maksājumus uzrakstījuši iesniegums, lai viņiem piešķirs sociālos dzīvokļus, bet pašvaldība par to vēl domā. Bezpajumtniekā tāda nav mērķa grupa, kurai var dot, teiksim, pašvaldību dzīvokļus un piešķirt vienkārši dzīvošanai, un ir jāgroza normatīvi aktu valsts līmenī. Tas, diemžēl, izpieņģinājuma projekta laikā neatrisinājās.
Tomēr pilotprojekta īstenotāji pauž cerību, ka lielākā daļa no 49 dalībniekiem uz ielas vai patversmē neatgriezīsies un spēs pilnvērtīgi iekļauties sabiedrībā arī bez turpmāka mentoru atbalsta. Šomēnes sabiedrības integrācijas fonds kopā ar Labklājības ministrijas priedīs par turpmāku rīcību bezpajumtniecības mazināšanā. Ines Ķester, Justs Kurviņš, TV Kurzeme. Šobrīd Latvijā ir aptuveni 150 sociālā darba speciālistu vakances. Tā norāda Labklājības ministrijā. Lai piesaistītu darbiniekus pašvaldībās, tiek rīkoti dažādi pasākumi. Piemēram, Ogres novada pašvaldība lēmusi par stipendiju piešķiršanu sociālo darbu studējošajiem. Līdzīgu praksi īsteno arī citas pašvaldības, un par to plašāk RTV žurnāliste Emīlija Anspoka. Es neizvēlējos, ka šī profesija pati man izvēlējās. Tā saka sociālā darbiniece Undīna Gavriļenko. Viņa Ogres novada sociālajā dienestā sāka strādāt kā energoresursu ievades speciāliste. Drīz pēc tam Undīna saprata, ka vēlas būt sociālā darbiniece. Bija tāda maza cerība, varbūt, kad tas līgums tas noteiktais beigtos un tad būtu iespēja strādāt. Un jā, tas notika, zvaigznes saslēdzās un... Un tāda apusēja patikšana bija, un tad piedāvāja darbiņu, un es piekritu. Un Dīna stāsta, ka viņai bija ļoti svarīgi ne tikai strādāt kā sociālajam darbiniekam, bet iegūt arī izglītību. Šogad pirmo reizi Ogres novada pašvaldība lēmusi piešķirt stipendijas studentiem, kuri augstskolā apgūst sociālo darbu un strādā pašvaldības iestādē. Mērķis stipendijai ir piesaistīt sociālos darbiniekus, jo, kā zinām, visā Latvijā tā ir ļoti liela problēma. Arī mums ir 6 brīvas vakances, jo sociālajiem darbiniekiem vajag augstāko izglītību, bet tieši augstāko izglītību sociālajā darbā. Paredzēts, ka stipendija būs 200 eiro mēnesī. Labklājības ministrijā RTV norāda, ka ne tikai Ogres novads īsteno šādu kārtību, bet arī citas pašvaldības, un tas vainagojies ar vakanču samazināšanu. Manā redzeslokā ir ap 10 pašvaldības, arī lielās valsts pilsētas, kur tā tad ir saistošie noteikumi, kas piesaist un tā tad sniedz šo atbalstu saviem nozaru speciālistiem. Tāpat Labklājības ministrijā RTV norāda, ka pašvaldībās tiek rīkot arī dažādi citi pasākumi, lai veicinātu sociālo darbinieku piesaisti, jo nozarē darbinieku trūkums ir liels. Trūkst sociālo darbinieku, sociālo aprūpētāju, sociālās palīdzības organizatoru un sociālo rehabilitētāju. Statistikas datos, kas ir pēdējā aktuālajā par 22. Gadu, mēs secinām, ka tātad viens šīs sociālā darba speciālistus 1000 iedzīvotājiem šīta norma izpildās tikai 78% sociālo dienas, tā kā no apmēram gandrīz 30% šīta norma neizpildās, jā, ir šīs vakances. Iemesli sociālā darba speciālistu trūkumam ir dažādi. Labklājības ministrijā kā galvenos min darba algu, noslodzi, sociālo darbinieku specifiku, sadarbības trūkumu starp dažādām institūcijām. Kopš 2015. Gada ir piesaistīts Eiropas struktūra fonda finansējums un tiek rīkoti vairāki pasākumi, lai piesaistītu jaunus speciālistus un atbalstītu jau esošos. Kur arī pašvaldībām sniedzam tātad šo te atbalstu gan profesionālās pilnveidus ietvarā, tātad dažādas mācības nodrošinām, un arī supervīzijas, kas ir ārkārtīgi svarīgs tāds instruments arī profesionāļiem, lai viņi neizdegtu, lai tika stiprinātos. Kā arī tiek sniegti vēl dažādi citi atbalsta pasākumi, īpaši daudz šobrīd tiek diskutēts par sociālo darbinieku algām. Vairākās pašvaldībās tās būtu jāpalielina. Elīna Lapiņa, Emīlija Anspoka, Kristaps Dravenieks, RTV. Un vēl gribu piebilst, ka šodien atzīmēja Starptautiskā sociālās uzņēmējdarbības dienu. Kopš 2018. Gada 1. Aprīļa, kad stājās spēkā sociālā uzņēmuma likums, sociālā uzņēmuma statusu Latvijā saņēmuši 270 uzņēmumi, no tiem 197 šobrīd ir aktīvi. Divas populārākās sociālā uzņēmuma darbības jomas ir darba integrācija un izglītība. Darba integrācijas sociālo uzņēmumu mērķis ir nodarbināt sociālās atstumtības riskam pakļauto iedzīvotāju grupas. Bet izglītības jomā skolas un pirmsskolas iestādes bieži izmanto alternatīvas metodes, ļaujot iekļauties klases kolektīvos arī skolēniem ar īpašām vajadzībām.
Šajā mācību gadā Ventspils sporta skolas Spars sadarbībā ar skolas bijušo absolventu Latvijas valstsvienības 3x3 basketbolistu Kārli Paulu Lasmani nodibinājusi viņa vārdā sauktu stipendiju ar mērķi veicināt basketbola nodaļas audzēkņu aktivitāti gan sportā, gan izglītībā. Stipendija 100 eiro apmērā tiks piešķirta Ventspils sporta skolas Spars basketbola nodaļas audzēknim U14 līdz U19 vecuma grupā. Konkrētajā mēnesī izvērtējot viņa mācību sekmes vispār izglītojošajā skolā, sportiskos rezultātus, attieksmi un atdevi treniņos, basketbola spēlēs un ārpus sporta nodarbībām. Savas skolas olimpiskā absolventa stipendiju šodien saņēma Katrīna Pētersone, kura vēl vēlajā pēcpusdienas treniņā sporta skolā nezināja, ka iegūs šo prēmiju. Kā tu domā, vai pelnīti? Es domāju, ka jā. Jo es vienmēr cītīgi nāku treniņiem un ļoti arī patīk basketbols. Jūs tevi redzi saistībā ar basketbolu nākotnē? Jā, noteikti. Vērtēšanas komisija sastāv no 3 basketbola nodaļas treneriem, kuri pretendentus izvērtēs līdz katra mēneša 10. datumam. Faktiski tā bija Kārļa Paula Lasmiņa iniciatīva, tā kā es domāju, ka viņš ir ļoti pacilāts un viņam tas ir gods būt tādam īstenībā pirmajam Ventspils sporta skolā, kurš ir tā kā mecenāts mums un pasniedz šo te balvu. Tā ir viņa iniciatīva, kur mēs uzreiz ar atplastām rokām sagaidījām. Un mums ir liels paties prieks, ka viņš tā ir nolēmis ar mums dalīties gan savā pieredzē, gan kaut kā palīdzēt jaunajiem augt. Kārlis Pauls Lasmanis spēlējot 3x3 basketbola izlasē kļuvis par olimpisko čempionu. Triumfējis 3x3 zvaigžņu spēlēs, atzīts par Ventspils gada sportistu un Ventspils sporta cerību. Īpašs koris īpašā dienā. Tā var teikt par kopkori, kurš uzstāsies Latvijas dzimšanas dienas koncertā Kuldīgā un Skrundā. Tikai mēnesi pirms valsts svētkiem tiek aicināti visi interesenti, kas vēlas vairākus vakarus pavadīt mēģinājumos, lai sagatavotu koncertu programmu, ar kuru iepriecināt ne tikai skatītājus, bet arī pašiem sevi. Tā ir iespēja kaut uz mirkli sajust kopības sajūtu arī tiem, kuriem dziesma ir sirdī, bet ikdienā aizņemtība ņem virsroku. Vienā no mēģinājumiem viesojās arī Ieva Benefelda no Skrundas televīzijas. Pēc vairākiem iedziedāšanās vingrinājumiem tiek atvērtas speciāli sagatavotās dziesmu grāmatas, kurās ir 14 tautā iemīļotas ne tikai kora, bet arī populārās mūzikas dziesmas. Izveidot unikālu kori Latvijas dzimšanas dienas koncertam, Kuldīgā jau kļūst par tradīciju, jo tāds skatītāji priekšā stāsies jau trešo reizi. Man katru gadu ir prieks par tiem, kas tieši atnāk no malas un uzdrošinās, kas savas spējas izprovēt un savas prasmes uzlabot kopā ar tiem, kas jau ir īstie kora dziedātāji. Un pēc tam, piemēram, pēc pagājušā gada bija vairāk dziedātāji, kas aizgāja jau dziedāt koros. Tas ir tāds, man liekas, liels ieguvums visai sabiedrībai. Tā ir mīlestība uz manu darbu, mīlestības dziesmu, mīlestības valsti, kurā es dzīvoju. Tas ir sirds darbs un paldies, ka man ir arī uzticētas šajā koncertā divas dziesmas un to darīšu no visas sirds. Kuldīgas slimnīcas bērnu ārste Ieva Siliņa atzīst, ka dziedāšana ir viņas sirdslieta, bet ikdienā tam nepietiek laika. Iespējai izjust kora spēku uz valsts svētkiem, viņa pieteikusies jau pērni, tomēr darba dēļ neizdevies apmeklēt mēģinājumus. Dziedājas patiesībā esmu visu savu dzīvi, kopš sev atceros, jau bērndārzā vedu uz kaut kādiem knīpām knauķiem. Rīgā pabeidz arī mūzikas novirziena skola līdz ar to. Mūzika visu dzīvi līdzi. Kopkora dalībnieki te ir ne tikai no Kuldīgas novada, bet arī Liepājas, Ādažiem, Ventspils un Aizputes. Justs Ūdris ikdienā ir saistīts ar dziedāšanu, bet korī atsācis dziedāt šogad. Man gribās sajust to kopkora sajūtu un to feino sajūtu Latvijas svētkus izbaudīt šādā veidā. Tas, es domāju, ir tāds latviskākais, kas var būt dziedāt Latvijas svētkos. Kādreiz es vairāk būtu domājis par to, kā tehniski pareizāk dziesmu nodziedāt un kā varbūt pēc akadēmiskajām zināšanām tas būtu labāk izdarāms, bet jāsaka, ka pēdējos gadus es mēģinu vairāk to nodot to dziesmas pašas jēgu kā tādu un to, lai tas cilvēks dzirdot to dziesmu, izdzīvot to stāstu, kur tas komponists rakstot to dziesmu ir vēlējies nodot viņam tālāk. Šogad kopkoris skatītājus priecēs divos koncertos – Skrundā un Kuldīgā, kad dziesmās vienosies vairāk nekā 100 dalībnieku balsu, un tas ir vairāk nekā pērni. Man ir prieks, ka man ir tā iespēja
atkal un atkal spinēt svētkus caur to, ka es esmu priekšā, ka es varu darīt cilvēkus kopā, ka mēs visi varam dziedāt un ka es redzu arī šo emociju, to debumu, ka es redzu, ka mēģinājumos cilvēkiem ir aizkustinājumu asaras. Ieva Benefelda, Alans Peršvits, Krundas televīzija. Šīs bija RTV ziņas 9. Latvijas notikumi arī internetā rtv.lv. Tūdaļ laika prognoze, bet uzreiz pēc tam TV ekrānos atgriežas skatītāja iemīļotā televīzijas spēle Prāta banka. Lai patīkam skatīšanās un uz tikšanos! Uzveic nervu sāpes ar Neuromultivit. Sabalansēts un efektīvs B vitamīnu komplekss lielās devās. Stiprini nervus ar Neuromultivit un kusties bez sāpēm. Naktī mainīgs mākoņu daudzums, vietām nedaudz īslaicīgi sniks, putīs austrum puses, vējš līdz maksimums 5 metriem sekundē, minimālā gaisa temperatūra naktī plus 2, mīnus 4 grādi valsts austrumos, mīnus 1, mīnus 2 valsts rietumos, bet piekrastes rajonos 0 plus 1. Dienā mākoņu daudzums joprojām būs mainīgs, dažu brīdi mākoņi izklīdīs un spīdēs saule, saulēnāks laiks būs Kurzemē, putīs lēns līdz mērens austrumu dienvidu austrum puses vējš, pēcpusdienā gaisa temperatūra mīnus 3 plus 1 grāds austrumu rajonos, 0 mīnus 1 valsts centrālajos un rietumu novados, bet piekrastē par grādu siltāks. Turpmākajās diennaktīs kļūs ievērojami vēsāks un daudzviet gaisa temperatūra noslīdēs zem nulles. Nokrišņu tuvākajās dienās būs pavisam maz, tikai vietām nedaudz sniks, bet dienas gaišajā laikā mākoņi dažbrīd izklīdīs un parādīsies saule. Gaisa temperatūra tuvākajās naktīs 0-6 grādi, dienās tā būs plus 3-3 grādu robežās. Uzveic nervu sāpes ar Neuromultivit. Sabalansēts un efektīvs B vitamīnu komplekss lielās devās. Stiprini nervus ar Neuromultivit un kusties bez sāpēm.